Re, viss ēters ir te! Bet vēl pirms sasilkušie dodas uz laboratorijām noteikt vīrusa klātbūtni, dati par cilvēku inficēšanos jau vairākas dienas iepriekš redzami zinātniekiem, kas pēta notekūdeņus. Šādā veidā viņi var prognozēt sasilkušo skaitu izmaiņas, vēl pirms tās parādās oficiālajā statistikā. Zinātnieki uzsver pat labam, kad situācija ir stabilizējusies, ir svarīgi nepalaist garām mirkli, kad kādā pašvaldībā vīrusa koncentrācija iespējams paaugstināsies. Turpina Zando Zobalode. Jau dažas nedēļas pēc stingrās mājasēdes sākuma, kad vīruss bija kārtīgi ieskrējies un laboratorijas reģistrēja augstus inficēto rādītājus, notekūdeņu analīze norādīja, ka mājasēdē ir efekts un turpmākajās dienās jaunu inficēto skaits kritīsies. Mājasēdes vidū, mājasēdes, varētu teikt, trešajā nedēļā redzējām situācijas stabilizāciju. Notekūdeņu monitorings ir apjomīgs pētījuma projekts, ko Valsts zinātniskais institūts Bior veic kopā ar Rīgas Tehnisko universitāti un arī ar biomedicīnas pētījumu centru. Bior direktors Aivars Bērziņš informāciju, kas slēpjas notekūdeņos, sauc par vērtīgu matricu. Tie satur ne tikai dažādas izcelsmes un veidu vīrusus, ko pārnēsā un izplata cilvēki, kā arī dzīvnieki, bet arī lietoto medikamentu un narkotiku atliekvielas un ne tikai to vien, pilnīgi visu, kas nonāk notekūdeņu sistēmā. Jānis Kloviņš no biomedicīnas pētījuma centra, kurš savukārt sekvencē notekūdeņos atrasto vīrusu genomu, stāsta, ka notekūdeņos atrasti tādi COVID-19 paveidi, kas līdz šim cilvēkos nav atrasti. Ir atrastas tādas mutācijas, kas cilvēkos līdz šim Latvijā nekur nav redzētas. Nu, tad, protams, tas lielais jautājums ir, nu, no kurienes viņas ir nākušas. Nevar izslēgt, ka tas nāk vienkārši, mēs nezinām, kāda ir situācija arī brīvajā dabā ar dzīvnieku saslimšanu. Visiem šiem interesi raisošiem vīrusiem ir vīrusu variantiem un mutācijām ir jāseko nepārtraukt līdz. Līdz ar to mēs vēlreiz uzsveram to, ka monitoringa mērķi ir sistēmiski un arī sistemātiski sekot līdzi šīm tendencēm bez pārāvumiem, jo tā nav tā lieta, kur mēs varam ieslēgt un izslēgt vienā brīdī, nofotografējot to esošo situāciju. Zinātnieki uzsver, ka ir ārkārtīgi svarīgi nepalaist garām brīdi, kad kādā no pašvaldībām notekūdeņos varēs redzēt nozīmīgas izmaiņas. Un zinātnieki gaidītu arī plašāku šo datu izmantošanu. Piemēram, jau laikus konkrētā pašvaldībā ieviešot lokālus ierobežojumus. Manuprāt, labākais pielietojums būs tieši tagad, kad COVID vilnis iet uz leju. Pēc būtības mēs varēsim pateikt, vai tiešām konkrētajā pilsētā šī epidēmija beigusies. Pēc tam, kad COVID šī te saslimstība samazināsies, mēs arī redzēsim, kā mainās šo dažādu variantu īpatsvars, kas, manuprāt, arī ļoti svarīgi. Zinātnieki norāda, ka šī pētniecība ir ārkārtīgi interesanta un metodoloģija tiek izstrādāta darba gaitā, turklāt tas vienlaikus notiek visā Eiropā, kur arī šie metode tiek izmantota gan šobrīd COVID pandēmijas uzraudzīšanā, gan nākotnē var noderēt citu vīrusu, tajā skaitā potenciāli bīstam uzraudzībā. Zando Zobalode, Māris Jurgensons un Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.